Tiesnesis nolēma nepieņemt Jāņa Straumiņš pieteikto noraidījumu. Tiesnesis atspriegoja, lēmums nav pārsūdzams un tāds pilns nolēmums ir pieejams šodien 2022. Gada 7. jūnijā un tad tiesas sēdē tiek izsniegts Jānim Straumiņam lūdzu. Vai Jānim Straumiņam vēl ir jautājumi lieciniekam Baronam? Nē, man jautājumu nav. Un es paziņoju, ka jūs esat bildvārde, kas darbojās uz viltotu dokumentu pamata. Un es neuzskatu par iespējamu turpināt tiesu, jo jūs nevarēsiet, ne jūs, ne Saeima nevarat uzrādīt ar 82. Pantu pamatot lēmumu par jūs kā tiesnesa apstiprināšanu. Ja jums nepatīk, kas ir teikts dokumentos, ja jūs pierādat, ka jūs neesat tiesnese, jums nav tiesība neko lēmt, un kā es jau paskaidrojumā norādīju, ka tagad nāk priekšplānā tautas suverenā vara Satversmes, un mums ir tiesības lemt par jums, vai jūs esat tiesnese vai nē. Tā kā es paziņoju pilnīgi oficiāli, ka jūs esat viltvārde un noziedzniece. Un kā tiesnese, jūs neesat nekas. Kā suverenā vara noraidām jūs kā tiesnese. Jūs izsaka piezīmi par neceņas izrādes. Jūs izrādat patreiz neceņu tautas suverenai varai. Jo kā es jums jau pa... Tiesa izrāda jūs no tiesas zāles. Jūs nevarat to darīt, bet ka jūs neesat tiesnese. Un viņi nav policisti. Tiesa izrāda jūs no tiesas zāles par neceņas izrādīšanu. Jūs izrādat neceņu tautai. Izrēt lūdzu no zāles? Nē. Jūs nevarat to lemt, jo tādas Satversmes, uz kādu jūs balstaties, nemaz nepastāv. Un tāda administratīva atbildības likuma, uz ko jūs atsaucaties, nav nemaz. Es bišku. Es bišku pateikšu. Tiesa, jūs izrādījāt tiesas zāles, tad nebūs izrādīšana. Jūs nepildat tiesas norādījumu. Es atvainojos, tiesa, es noraidu jūsu noraidījumu. Jūs nevarat noraidīt. Varam jūs, gan. Mēs vēl neesam identificējuši, vai jūs vispār esat tiesnese. Pagaidām jūs esat nezināma persona ar ķēdi. Tiesa pasludina pārtraukumu lietas izskatīšanā, ņemot nevis tiesa, bet persona ar ķēdi. Mēs jūs neesam tiesnesi, kamēr jūs neesat pierādījusi, ka ir tāds Satversmes. Ir gan. A kas te jūs esat? Mēs kā tauta varam to pieprasīt, kas ir mūsu tiesības un pienākumi. Jūs izraidījāt no tiesas zāles. Jūs nevarat neko izraidīt, jo man ir rokās orģinālie dokumenti. Un jūs ir kaut kas pret dokumentiem. Tiesa, policijas darbinieks, vai jūs izrādīt no zāles? Bet sauciet, lūdzu! Lūdzu policijas darbinieku, pildīt savu pienākumu. Kādus pienākumus viņš var pildīt? Zāles. Viņš var pamatoties tikai Satversmi. Labi. Straumiškums ejam un... Nē, neiesim. Šī gadījumā mēs pildām ne tikai liecinieku, bet arī policijas darbinieku pienākumu. Šī gadījumā, ja tiesa ir lūgusi, jūs izraidīt... Uzrādiet vispirms Satversmi. Zin kā, nē, šitā ir nepratosimies policijas. Ja jums ir pretensijas un gojiet lejā rakstīt pieteikt. Pagaidām mēs visu dokumentējām to, ka nevis tiesnese, bet persona ķēdē nenoskaidrota, kura vēl nav vispār noskaidrota, vai viņa ir, kurai pat nav pilnvaras. Vienkārši izraida ārā, tas ir manis pēc. Jā, šis nav jūsu kantorīts, jūs nav. Nav šitā bijusi personīgā iestāde.